kā iespējams dzīvot tālāk pēc smaga ievainojuma, kad kaujas biedri ir miruši, bet ģimene citā valstī. To šajā pēcpusdienā ievainotajiem Ukrainas karavīriem vaicāja abu prezidentu kundzes – Andre Levite un Agata Kornhauzera Duda. Viņas devās uz Jūrmalu tur Vaivaru rehabilitācijas centrā. Ļoti emocionālā gaisotnē abas aprunājās ar tiem frontē ievainotajiem Ukrainas aizstāvjiem, kurus operē un atveseļo Latvijā. Un plašāk Aijas Kīncas reportāžā. Это то, что достали меня вчера. Šo no manis izņēma vakar, šeit, maziņas šķēmbas. Romāns Besedīns lūdz ārstiem atdot visas šķēmbas, ko izņem no viņa ķermeņa. Es pirmo reizi uzliku sānu bruņas, parasti man ir tikai bruņuveste. Ja kaut mazākā šķēmba man trāpītu plaušās, manis vairs nebūtu. Galvā, rokās, mugurā šķēmbas ir visur. Lielākās izņēma Harkivā un Kīvā, mazākās operē Rīgā. Tieši šis ievainojums Romānu atved uz Latviju. Mēs tā arī nesapratām, kas atlidoja. Tas nebija lādiņš, mīna. Uzsprāga kaujas lādiņa noliktava un no pieciem, kas mēs bijām, izdzīvoja es viens. Četri mani biedri gāja bojā. Paldies Vaivariem, vismaz ar šo roku izdevās tikt galā. Sākotnēji tā bija tāda, nevarēja ne kulakā savilkt neko. Tikko operēts arī viņa istabiņas biedrs. Ļoti grib pateikt paldies savam ārstam. Viņam tik sarežģīts vārds. Mārtiņš? Jā. Mārtiņš Malzubris? Nu, protams, viņš. Viņš tāds malacis. Paskatījās, teica vajadzīgu operāciju. Romāns Besedīns un Jaroslavs Hapaņuks ir divi no pieciem ukraiņiem, kurus šodien satiek Polijas un Latvijas pirmās lēdijas. Es esmu pēc operācijas. Vakar bija operācija. Vakar bija operācija? Jā, Kijevā un te ņēma laukā šķēmbas. Vienu foto bez maskas. Ziniet, Ukrainā saka, ka Covid beidzās 24. Februārī. Mēs bez maskas. Ļoti bēdīgi, ka šitāda rehabilitācija ir vajadzīga, bet ļoti labi, ka viņa arī ir un ka viņi tiešām varēs atgriezties pie ģimenes un pie draugiem. Romāna ģimene ir Polijā, dēls brīvprātīgais viņa vienībā karā. Abi grib ātrāk atpakaļ uz fronti. Manus draugus, pie kuriem gribēju atgriezties pirms nedēļas, nogalināja pie Solidars. Kurš karos? Gribu novēlēt abām valstīm pacietību. Kamēr mēs uzvarēsim šo agresoru, lai jums pietiek pacietības, mums palīdzēt. Polija un Latvija, jūs esat paši lielākie Ukrainas draugi. Pieņemat mūsu karavīrus no Ukrainas un tehniku ziedojat. Saprotiet, ja mēs nenoturēsim nākamās valstis, varbūt jūsējās. Jūs esat visīstākie brāļi. Centra istabiņā karavīra mugursomas stāv jau sapakotas. Virsū segvārdi – Fantomas un grāmatvedis. Aija Kīnci, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.